Despite. Pieci, četri, trīs, divi, viens, starts. 200, labais trīs garāks ātrs, uz tramplīns vidus plus. Un kreisais trīs. 40. Rotaris 3 no kreisās dziļš. Rotaris 3 no kreisās dziļš. 200. No labās kreisās 4 ātrāks. 100. Labais 1. Vēl 150. Labais 2. Uz tramplīns vidus plus, uzreiz kreisais 2, 3 garāks. Labais 2? Jā, labais 2, uz tramplīns vidus plus. Uzreiz kreisais 2, 3 garāks. Un 0 tramplīnā. Uz labais 3 garāks. Tramplīns vidus plus plus. 20, labais pusotra. 150, maz tramplīns, mīnus 30, kreisais 3 ar pus. 40. Labais 1, augšā tramplīns vidus mēreni, 50, rotaris 3 no kreisās. Rotaris 3 no kreisās. 1, garāks, tramplīns vidus plus plus, 400. Redzi, no kreisās laba 0. 30, kreisais 3 ar pus. Kreisais 3 ar pus. 200. No labās, kreisais 1 aiz. 100. Labais pusotra. 2, 3, garš, garš. 250. Labais 2. 150, kreisais 3, kreisais 3, 300, maz tramplīns vidus plus plus, kreisa 0, tramplīns vidus plus plus, 150, labais 2, 3 ar pus krustā, 150, lejā kreisā 0, uz labu 0, tramplīns pa labu plus plus, 60, tramplīns vidus mīnus, 30, rotaris 3 no labās. Kas ir jau? Nezinu, kas izveidās. Ok, skrienu. Ok? Jā, jā. Thank you.
Ir. Переговорка ir. Алло. Es esmu. Jā. 50. Сука, бля.